Artilērijas ielā kādreiz namus pazina nevis pēc numuriem, bet pēc to īpašnieku uzvārdiem. Te bija Kisiņa, Luges, Brilovska, Kalniņa, Samtiņa nami. Un cik bija interesanti atrast telefonu grāmatā, ka Samtiņa namā, tātad numurs 63, arī tagad dzīvo Samtiņi. Tā pirms 15 gadiem sākās pirmais raidījums ielas garumā. Man rokās ir unikāls dokuments, varētu teikt pat relikvija. Tas ir vēstures profesora Ilgvara Butuļa pašrocīgi sacerēts apraksts par viņa dzimto Grīziņkalnu. Pēc 15 gadiem atkal atgriežamies Artilērijas ielā, Ziedoņdārzā un Grīziņkalna apkaimē. Artilērijas ielas labā pusē, kur tagad ir sporta pils, sudrabainās sienas, kādreiz bija visu apkārtni zēnu paradīze. Tur bija bijušās artilērijas kazarmas, lieli šķūņi, zālēs ieauguši. Un lieliski bija spēlēt slēpšanos un visas citas iespējamās spēles. No šejienes arī ir radies Artilērijas ielas nosaukums. Mūsu atmiņā jau viņa ir iela ar milzīgo sporta pili. Tāda hokejs un vispārējais koncerti, ja? Bet tagad būs uzaugusi vesela paudze, kurai tā ir kvartāls ar žogu. Uzdrīksties sapņot. Bet, ja es nemaldos, Roterman, tas ir kvartāls Tallinā, un šī kompānija, kas tagad operē šo kvartālu, arī ir Igaunijas izcelsme. Varbūt tie vienkārši Igauni ir lēni. Viņi ir lēni sapņo, bet es ceru vienreiz beigšu, tas projekts tiks realizēts šeit dzīvojamais kvartāls. Te vismaz kā 3 arhitektūras konkursi bijuši, un projekti ir dažādi, bet no investors pagaidām tikai mūs priecē ar bildēm. Un es saprotu, ka iekškvartāls ir kā paredzēts, jā? Protams, jā, mēs tur varētu, es ceru pēc gadiem 10, es tā esmu pesimists. Pēc 10 gan vajadzētu ieiet iekšā un filmēt no iekšpuses kafejnīcā. Grīziņkalna teritorija sākas aiz Krišjāņa barona ielas, un Lielo namu ēnā tur patvēries vesels 19. gadsimta koka apbūves kvartāls, ko jau pirms 15 gadiem grasījās atjaunot. Atcerieties, Jāni, šajā pagalmiņā mums pirmajā raidījumā bija brīnišķīga tikšanās. Tas bija tāds piedzīvojumu pilns kungs. Viņš atcerējās savu bēgšanu. Sportisks. Bet tad viņa vairs nav? Nē, viņš tagad, diemžēl, ir mūžībā, bet, kā tad te izskatās tanī pagalmiņā? Man liekas, tur bija vaļā logi vēl toreiz tai mājai. Jā, diezgan čābīgi. Šī ir vērtīga apbūves grupa, tikai viņa aiziet līdz ar viņas iedzīvotājiem, jo faktiski jau jāmīl tās mājas, kurām ir švaki pamati sapūši daļai ārsienas, ja. Varbūt tas ir jānojauc, bet, lai cilvēki šeit gribētu dzīvot, šitiem šķūnīšiem jābūt ir savādākiem, ja. Mēs jau te dzirdējām kaut ko arī par plāniem tanī pagalmā. Tur viena ēka ir nojaukta, jā, un tur bija tāds kaut kāds piedāvājums kaut kādam tirgotājam ar restorānu un tam līdzīgām lietām. Te jau visticamāk ideāls būtu, ja tas viss būtu viena īpašnieka rokās un šeit būtu tāds kopīgs plāns, jo glābt pa vienam vai šīs ēkas baidos, ka nevar. Te ielas pusē tas stūris drīz izgāzīsies. Māja pārvalde, klapē ar ausim pieraksts, tikai uzrakst, ka darbs padarīts, un tā kā šitie 2 dēliši piesit, kauna lietiņai nav ko piesist priekšā, aizsis žurb caurums. Es atnācu žurb dzīvotā par brāli, es pa sportlīniju, mans vārds Strods ir. Mēs brāļi Strodi populāri diezgan pirms kara bijām. Savs stāsts Staņislavam ir par notikumiem kara laikā. 1941. gadā vecākais brālis Pēters aizgāja līdz sarkanajai armijai, bet Staņislavs palika Rīgā. Sportā iegūtie sakari palīdzēja izvairīties no leģiona, un dienests pagāja Vācu armijas apgādes daļā. Bet 1944. gadā Staņislavs pazaudēja savu daļu un negribot kļuva par dezertieri. Nācās slēpties sievas mātes pagrabā Krišjāņa barona ielā. Kādu vakaru viņš apciemoja savu mammu, bet promejot pie blakus nama uzdūrās vācu žandarmiem. Katrā kabatā pa 2 rokas granātām, te kaujas pistoli vāc pie 38, ja 39 neatceros. Šite 6 magazīns jau uzlādēts un vēl 200 patrons blakām kastītē. Šite. Un tāds es aizgāju uz ielu un tāds es ar viņiem satikos. Viņi man kā būtu pačam diži pie kabatām, man nekur tālāk pa stūri nebūtu veduši.
Visa tālākā darbība ar bēgšanu, pakaļdzīšanos, ievainojumu rokā un kratīšanām norisinājās nelielā kvadrātā starp Artilērijas un Krišjāna Barona ielām. Un kur jūs mukāt iekšā? Šeit. Te bija tāda sprauga. Vot, apmēram, redz, kur ir tā var tā, kad drusku redzēt, tā līnija. Vot, tik augsts bija tā sēta. Tik augsts, vot te, var redzēt. Un tā viena bija miskas, tā bija lielāka, te laikam strumenti, bēri, un te otra bija blakā, te blakām. Un es no vienu uz otru, un tad es jau šitik augsta pēram es biju. Es varēju aizsniegt, palecoties. Tas man līdz šitai vietai jāsniedzās. Es aiz to stabiņu. Un tālāk, kur jūs gājāt? Un tad šita te. Te bija tāda pa sētiņu priekšā, vārtiņi te bija. Un te stūrī, tur bija tāda koka sētiņa. Es uz to augstu, tad nebija problēmas. Man tikt augšā pār, te nebija problēmas. Rīgas 6. vidusskola. 50. gadu celtne, viena no tā laika tipiskākajām, labākajām skolu ēkām. Arhitekts Pūpols atrodas iepratī Ziedoņdārzam. Tā kā jāatzīst, pats esam šo skolu absolvējis. Saistās sentimentāls atmiņas gan ar parku, kas toreiz bija labā kopts, gan ir pašas skolas ēka, kas vēl šodien darbojas. Pirms gadiem 15 tur bija tikai 2 naglas fasādē, no kurām bija norauts elpējs ar ģerbons. Un tagad ir Rīgas pilsētas ģerbons, kas ir ļoti patīkami un tradicionāli, jo Rīgas pilsēta vienmēr atzīmēs savas municipālās ēkas ar pilsētas ģerboni. Rīgas 6. vidusskolas vietā pirms kara atradās sporta laukums, kurā slidot mācījies arī jau pieminētais Staņislavs Strots. Skolas sporta laukums daudzus gadus bija panīcis, jo apkārtnes iedzīvotāji to izmantoja kā caurstaigājamo pagalmu un nereti izpostīja. Tagad viss mainījies, un skolas reputāciju uztur ne tikai lieliskie muzikālie kolektīvi, bet arī skaisti iekoptā apkārtne. Ar to sienu viss bija apkārtējo māju miskastes, jo viss drazu, visu pudeles. Tas mans puķdovs bija tur viņā galā, tur pašā pie pašas sienas, bet vai tad tur varēja kaut kas augt? Auga kaut kas. Nu, lūk, un tad man bija radās tāda iecerta Tuksnesī. Un tur bija sastādīts rozes Tuksnesī. Un tad, kad es prasīju, cik tas viss nemaksā, tad teicu tā, ka Šeikstāja teicis, ka skaistums dara cilvēku dvēseli skaistāku. Un tā es domāju, ja viņi var izveidot Tuksnesī, vai tad mēs latvieši būtu nevaram savā vietā. Un tad mēs sākām ņemt to kultūras slānis, bija aptuveni, vēl rakām arī nostur, kur bija visi būvgrūži no skolas 52. gadā. Un tad noņēmām to slānīti nost, savedām Melnzemi un pie tā žoga. Nu, tā kā nesen tāda tradīcija, ka nevis dāvina puķa vāzi 9. klasa vai 12. bet uzdāvina savu koku iestādi. Starp tiem mūža zaļajiem ir sīpolpuķis, dažādas pavasarī, un praktiski līdz rudenim visi vienos ziedos. Narcises, tūpes, un tur pa vidu tas ir mūsu slavenais roždārs. Daudz cilvēku vienkārši no apkārtējām mājām nāk skatīties to skaistu. Un bērni arī vairs neko osta, viņi vairs tādā uzpusē. Nu, tas tāda jauka tradīcija. Un tur paliekat bišķiņ un akā. Un jūs to figurāciju bišķi mazāk. Labi. Neskrien. Neejam prom. Turām. Uz bēniņiem te ir tāda, kādreiz bija šautuve un visādas vērts meibeļu noliktavas. Pirmie ciemiņi mums. Jā, es esmu pirmoreiz bēņos, kad skolas teicis, skolnieks nelaida. Mazie orķestriši strādā klasē. Un tāpēc mēs arī šeit būvējam, lai tie mazie kolektīvi varētu arī šito te izmantot šo telpu. Nu, šeit ir pašlaik jūs esat pirmie ciemiņi. Te būs individuālo nodarbību klasītes un mazās grupas stundiņas. Šī ideja man nāca no tā, ka mēs bijām dažos konkursos rietumos, un viņi visur mēģina izmantot
telpas un sakārtotas tādas nelielas celītes. Šeit speciāli veidotas durvis un sienas ir veidotas ar skaņa tādu slāpējošiem materiāliem. Un te es gribētu te parādīt tādu labu lietu, kur mums būs svešvalodas kabineti, kur dalās pa grupām. Te tādas divas telpas būs, viena šeit. Varētu būt arī, ka šeit būtu kaut kāda muzikas teorija mācītu, un otra telpa mazliet tālāk. Mani sauc Evelīna, un es mācos 11. A klasē Rīgas 6. vidusskolā. Dzīvoju Artilērijas ielā. Uz Rīgu es atbraucu 2013. gadā, un no sākuma es nebiju īpaši droša. Artilērijas ielā es biju nobijusies, jo ēkas bija draudīgas un uz nobrukšanas stāvokļa bieži vien. Taču tagad, skatoties uz fasādēm un kā tās ir mainījušās un kļuvušas daudz skaistākas, arī Rīgas 6. vidusskolas fasāde ir mainījusies. Rīgas 6. vidusskolā mācās gandrīz 1000 bērnu. Tāpēc pamatskolai telpas atrastas otrpus Ziedoņu dārzam Matīs ielā. Ēkā, kas celta 20. gadsimta sākumā, kādreiz atradušies gan dzīvokļi, gan speciālā skola. Bet Haraldam Bārstiņam radās ideja nojaukt saimniecības ēkas, sakārtot pagalmu un izbūvēt individuālo nodarbību telpas un pat nelielu koncertu zālīti. Mums tagad ir jauns korpus, viņš arī pagalmā. Jā, tas korpus ir tāds mūsu lepnums, jo viņš ir pārtapis no malku šķūnīšiem. Ļoti jauki. Jā, tāds. Viņš pilnīgi mērogā ar blakus esošajām vēl vecajām koku mājām. Jā. Tā ir ļoti liela elegance, es uzskatu, jo, piemēram, mums bija tā, kad skolotāji nevarēja pierast pie tā, kad ir, lūk, šīs te plašais stiklojums, jo bērni skatās ārā, bet es domāju, tā ir tikai problēma arī mums, kamēr. Jā, bet ir gaišs ķieģeļu siena saglabāta, un iekštelpās mums ir pārbūvēts arī kāpnes, kas arī ļoti interesanti, jo pirms tam pat bija ļoti grūti iedomāties, kā varētu pa tādām kāpnēm cilvēki pārvietoties. Slīpums apmēram šāds. Jā. Un jūs pa šo ielu bieži staigājat pa Lienas ielu? Jā, kad mēs no skolas nākam. Jā, tas pēc uz mājām. Tā kā, jā. Tā ir interesanta iela ar piedzīvojumiem. Katru dienu kāds jauns piedzīvojums. Jā. Spūki iela, tāpēc, kad viņa diezgan baismīga un tāpēc, ka vakarā vispār te ir diezgan bīstam staigāt. Un tādā ziņā tā arī tā mājiņa, ja tur nāk tādi dīvaini cilvēki ārā. Mani sauc Dārta, es mācos 9. klasē un dzīvoju uz Krāsotāju ielas. Man ļoti patīk šis rajons, šeit dzīvoju visu mūžu. Un arī man saistās šī iela ar tādu patīkamu šokolādes cepumu aromātu, kas nāk no Staburadzes rūpnīcas. Un man ir arī redzama ieeja vafeļu cehā no maniem istabas logiem. Tāpēc tā, es domāju, tāda liela vērtība šajā rajonā. Un es domāju, ka šis rajons ir tā ļoti strauji attīstās un ļoti tā tiek atjaunots nepārtraukti, jo gan uz Krāsotāju ielas, gan uz Artilērijas ielas visu laiku tiek atjaunotas ēku fasādes. Un uz Krāsotāju ielas pirms pāris gadiem tika uzlikts skaists ielas apgaismojums. Un es domāju, ka kaut kā Grīziņkalna rajons atgūst to savu senatnīgo auru. Krāsotāju ielā 12 atjaunotas divas 19. gadsimta otrās puses strādnieku īres mājas ar tam laikam raksturīgo pagalmiņu. Abu ēku īpašnieks bijis Johans Kreslings. Viena ēka stāstīs par strādnieku dzīves apstākļiem no cara laika līdz padomju laikiem, bet otrā centrs Koka Rīga organizēs dažādus seminārus un apmācības interesantiem. Tā konstrukcija, un tad uz viņas tiks uzstādīti fasādes tie dēlīši, fasādes atdari, vērtnes, un cilvēkiem būs iespēja apiet apkārt,
iziet cauri, atvērt vērtnes, visu iztaustīt, un tad arī centra speciālisti varēs paskaidrot, kura detaļa nozīmē ko un kāda ir to vērtība. Toreiz, kad filmējām Koka Rīgu, šeit nebija tik skaista trotuāra. Man šķiet, ka nebija arī ielas apgaismojuma lampu. Un toreiz Jānim Talpežņikovam, protams, nebija darbnīcas Lienas ielā, bet tagad ir. Pēc diploma darba pabeigšanas tāda entuziasma vadīta, mēs sapratām, ka tas mums patīk un kad ir jānodibina darbnīca, uzņēmums, un tā līdz šim mēs darbojamies. Un nāk vietēji vecāki gada gājumi cilvēki, varbūt viņi nepasūta pie mums, bet viņi atnāk, apskatās, pajautā kaut ko, ir gadījumi, kad ir saplīs krēsls, tad palūdz, lai atnāk, vai būs satais vai salīmēts. Ir pat cilvēki tādi, kas varbūt netiek paši galā, tad pasauc pat lampu piekārta. Ir tie stāsti tā iekrājušies. Tad jūs esat savējieti šajā rajonā? Jā, tā varētu teikt. Lielākā daļa mūsu pasūtījumu nāk ārpus. Ne no šīs apklājumas, varbūt tālākiem nostūriem. Vedam arī no Kurzemes, no Zemgales, no Vidzemes. Grīziņkalna arī vēsturiski cilvēki viņi jau ieradās no laukiem, lai strādātu šajās vietējās fabrikās, rūpnīcās, arī pārvācās. Mēs arī esam tagad atkal tādā otrā aicinājumā. Es domāju, ka daudzi mana vecuma arī cilvēki līdzīgās domās ir, kad ir jābrauc mazliet ārā no Rīgas, konkrēti mūsu gadījumā tās ir Cēsis, un pārceramies visu darbnīcu, ar visu dzīvi uz Cēsīm. Kas paliks šeit aplūkojams no jūsu veikuma? Labs piemērs ir Mūrnieku iela 12. Tad privāti īpašnieks ir atjaunojis 2-stāvu koku ēku, un viņš to ēku ir siltinājis, mainījis apšumu dēļus, bet saglabājis visas oriģinālās dekoratīvās detaļas. Mūrnieku iela 12. Ejam iekšā. Kādreiz te bija Častoks, kā sauca cara laikos policijas iecirkni. Vēlāk mazs cehs, vienu brīdi pat adventistu draudzes nams, tagad šis ir izīrēšanai. Atkal ir jautājums, ir jāatrod pareizā funkcija. Vai tas ir kaut kāds neliels klubiņš, kaut kāda interešu grupa, varbūt arī dzīvokli tādu saudabīgi, iekota bijušā industriālajā ēkā. Jo tur tālākais stūri ļoti simpātisks mazs puķdārziņš. Arhīva kadros Mūrnieku iela 12 vēl ir aplupusi, bet ar seno patīnu un koka detaļām. Ēkas saimnieks Viestards Vidiņš prot novērtēt Jāņa Talpežņikova un citu meistaru veikumu, jo mājas atjaunošana izrādījās sarežģītāka nekā cerēts. Sākās tas viss ar to, ka es pabeidzu ar tādu labi izveidotu komandu mūsu biroja ēku, kas ir Baložu ielā Āgenskalnā. Tur arī bija koka ēka, kuru mēs rekonstruējām, ievācāmies, un viss sanāca ļoti labi. Un tad pienāca laiks arī mums ģimenē meklēt kaut ko lielāku. Un tad mēs izdomājām, ka mēs meklēsim kaut kādu foršu vēlams koka ēku, kuru tad mēs varam rekonstruēt, kur tad mēs varam dzīvot. Tad, kad mēs te atbraucām, apskatījāmies visu, tad jau pēc pirmās reizes bija pilnīgi skaidrs, ka šī ir īstā vieta. Jā. Ņemot vērā, ka es esmu bērnībā uzaugusi Bruņinieku ielā, un pēc tam studiju gados man Lienas ielā bija arī dzīvoklītes tepat, tad šis rajons, es vispār nesaskatu viņā, te ir nekādas problēmas. Un te ir kopš ir atjaunots ziedoņdārs ar bērniņiem, tas ir ļoti jauka vieta, kur dzīvot, un zaļš un kluss. Un mēs pārvācāmies paši no klusā centra. Ja salīdzina ar pašu centru, tad šeit, teiksim, ir daudz vairāk tieši jaunie vecāki, to var redzēt. Mums ir kaut kāda plāna arī pagalmā kāda ēka vēl, ja? Jā, pagalmā mums ir bijusi Zviedru vates fabrikas ēka, un tur būs vēl, cerams, uz nākošo vasaru gatavi vēl 4 tādi townhouse tipa dzīvoklīši. Jā. Mums jau tas dzīvoklis, viņš vēl nav ne tuvu gatavs, te vēl ir daudz ko darīt, jo mums vēl top atjaunojamie kokgriezuma griesti, kas, protams, ir ļoti ilgs un sarežģīts process. Tāpat arī top
ēdamistabas atjaunojamie ģipša griezti. Jā, šī māja vispār arī pieminēta Vārnīlas republikā, iespējams, jo šis bija policijas iecirknis. Kā mums viens apmetējs teica, ka viņš jūtot to auru, tad, ka viņš te meta sienas, bet, es nezinu, man liekas, aura te ļoti labi. Mēs jau tagad zinām, kas mums būs aptuveni jādara pēc gada, kas būs jādara pēc 2, kas būs jādara pēc 5, jo, koks jau ir koks, viņš jau ir tādā ziņā samērā paredzams. Skaidrs, ka pēc 5-10 gadu periodā mums tā kā māja būs jāpārkrāso, bet, tas ir normāli. Jā, bet tas man šķiet tā, tad viņi vismaz visu laiku ir friša un smuka. Šo māju mēs esam daudz filmējuši. Jā, uz avotu Lienes un Mūrnieku ielas stūri, tas saucamais Kupīca nams. Bet, diemžēl īpašnieks, es saprotu, viņu tagad bija spiests sadot bankai, kā kredīt ķīlu, un, protams, viņi ir apdzīvoti, bet neturpinās restaurācijas darbu. Tas bija skaisti vecs fotogrāfija to, kā izskatījās šis metāla kalums uz tornīša. Un bija ideja īpašniekam to atjaunot, bet tas ir pagaidām plauktā. Toreiz šis nams nebija atjaunots, te viņš tieši dega. Viņš bija tāds noplucis, jā. Tagad ēka ir atjaunot vismaz ārējā daļa fasādi, jo viņš ir privatizēts pa dzīvokļiem daļai, un pašvaldība nevar investēt iekšā, bet fasādi ir par nodokļu maksātāju naudu atjaunot. Vītols un Tauba te ir dzīvojis, kā mēs redzam. Jā. Tas arī, starp citu, ir ļoti labi, ka ir parādījušās tagad tās plāksnītes ar informāciju. Jā. Bet tagad vajadzētu ieiet šī pagalmiņā, kur mums ir tagad Skursteņslauķu nams. Bet to ēku renovēja un šeit iekārtoja turismu informācijas centru. Diemžēl kaut kā nebija interesi pietiekoši turistiem. Durvis vaļā. Ir vaļā. Mūs gaida. Lūdzu, nākiet viet iekšā. Labdien! Labdien! Pilnā uniformā. Vilsānkungs, es solīju, ka es nākšu ar to pogu, kur jūs man kādreiz uzdāvājāt. Es viņu reizēm paberžu. Jā, bet pamaz beržat, vai arī jāņem man, viņi jāuzpodrinā būt, laikam. Skursteņslaucītājs, tā ir mana dzīve. Un arī manai visai ģimenei, ja, un visa man ģimene tikt atbalsts šito muzeju būšanu. Tā ir dažādi skursteņu izmēri slots, ja. Šī slotiņa interesanti, ja tāda viņa tagad ir bijusi pagrabā un nedoties aiztiks, viņa sabirs. Darbdrīks, ko dienā lieto, tas ir šis ļoti aktīvs darbdrīks, ja, ko tīri krāsnes. Ja, skursteņs tīri ar šo. Tā trepīte arī tiek izmantot, manis izmantota, ka kaut kur pie skursteņiem jāpiekāp, es esmu maz augumiņi, mēs būtu arī šitādi skursteņi. Oi! Tās ir pelnu karots, tā man ir šī spožā, tā man izejamā. Ja? Ar to, ka es kādreiz piedalos sveicot kāziniekus, no tās es dzeru konjaku vai šampāniet, no tās spožās. No pārējās ir darbrīki, tās, kas pelna man iztiku. Un tie lepnie cilindri? Tie ir ļoti seni. Es vispirms sākšu šito te, tas ir tāds, bet šitas te ir ļoti sens, redziet, ka viņš kāds ir. Tas ir man nesājis tēvs, un pirms tēva vēl kas tur nesājis, viņš bija galīgi jau metams prom, bet es viņu uzsprišināju, lai vismaz jums būtu ko parādīt. Skursteņslauķa gaitās Vilcāna kungam nācies daudz ko pieredzēt un sastapt dažādus dīvainus. Apslēpto mantu gan nav izdevies atrast, lai gan tepat netālu viņš daudzkārt tīrījis skursteni kundzei, kurai, kā izrādās, bijuši ne tikai kaķi, bet arī zelta stieņi pie sienas zem avīzēm un dārglietas halāti jostā. Toties negribot iznācis noklausīties visai intīmas sarunas. Tīrot skursteni, dzirdu, ka māte meitai prasa, kā tev tas skursteņslauķīs mūsēs, vai tas fains puika, apmēram, ka tik ilgi gadu pagājuši, apmēram tā bija tā. Vispār fains, bet tikai pagarš deguns.
Tā man tāds smieku nāca, bet dabīgi, ka noejot lejā, tā meita vēl tur bija. Bet, nu, ko es teikšu, kā ir, tā ir. Jūs jau faktiski esat tā ielai tāds kā krusttēvs. Nu, jā. Negribu lielīties, bet tā tas ir. Nu jā, un jums laba kompānija. Tur ir tā ielas sākumā. Jā. Tur man aktieris Sebrs. Bet man atklāt sakot, drusiņ tā figūra, nu, nevisai pareizi ir, bet vienkārši pa daudz salīdz. Nekad es tādu galvu, mēs nebāžam skurstenī, lai tika tīrot, ja tā jābūt ir, nu, tie dūmi nenāk acīs. Ļoti dramatisks skats. Otrpus Mūrnieku ielā ir nesen sakopta ēka priekšplānā, kur jau gadus desmit neviens neapdzīvo. Un es varu derēt uz kastu konjaku ar kādu no saviem kolēģiem, ka šī ēka aizies. Jautājums ir, ka viņas vietā nevajadzētu parādīties 5-stāvu mūrēkai. Tādā veidā mēs sabojātu Mūrnieku ielas ainavu. Šeit atkal vajadzētu būt 2-stāvu koka ēkai, bet, protams, mūsdienīgai, labi iekārtotai, pilnībā ar jauku dārzu, kas viss ir iekopjams tā kā kādreiz varbūt šeit ir bijis. Vajadzēja sadarēt, jo, redziet, viņi bija apmēram šitādā slīpumā. Iegrimus jau daļai zemē neapdzīvot, un īpašnieks dabiski saņēma atļauju viņu nojaukt. Diemžēl viņš neko nav darījis turpmāk, jo viņam piederīja nākošais gruntsgabals pretī Pļavas iela. Viņš ir liels tukšs gruntsgabals, kurā no acīm redzot ir vajadzīgs liels sākotnēs investīcijas. Bet izpildu direkcija izdarīja tik daudz, kā uzbūvēja žogu un vārtus, lai radītu ielas frontes iespaidu. Ja? Nu, diemžēl tie vārti ne uz kurieni neved. Ja? Bet es ceru, ka laika tomēr šeit būs ēka un arī tie vārti noderēs. Atgriešanās kādreiz filmētajās ielās ir tikai daļa no mūsu raidījuma 15 gadu jubilejas programmas. Otra daļa ir iespēja internetā atkal skatīties vecos raidījumus. Janvārī Latvijas televīzijas mājaslapā vai LSM ielu kartē meklējiet Grīziņkalna ielas.